Re, viss ēters ir te! Valdības krīze Igaunijā. Ministru prezidente Kaja Kallas rosinājusi atbrīvot no valdības koalīcijas centra partijas ministrus, apsūdzot partiju par rīkošanos pretēji valsts vērtībām un nespēja iestāties par valsts neatkarību laikā, kad Krievi iebrukus Ukrainā. Igaunijas prezidents Alars Karis pēcpremjeras priekšlikumu atbrīvojas no amata centra partijas ministrus vides, kultūras, ekonomikas un infrastruktūras, valsts pārvaldes iekšlietu, veselības un darba, kā arī ārlietu ministru. Centra partijas ministrus nomainīs reformu partijas ministri, līdz tiks izveidota jauna koalīcija. Igaunijai tagad vairāk nekā jebkād agrāk ir vajadzīga funkcionējoša valdība, kuras pamatā ir kopīgas vērtības. Drošības situācija Eiropā man nedod nekādu iespēju turpināt sadarbību ar centra partiju, kas nespēja Igaunijas intereses izvirzīt augstāk par partijas un tas dažādos pārnu interesēm. Nesaskaņas valdībā brieda jau ilgāku laiku un Kallas šodien pauda, ka izšķirīgais iemesls šādam lēmumam bija trešdien valdības ierosinātā pirmsskolas izglītības likuma projekta noraidīšana, kas būtu pavērusi ceļu pilnīgai pārējai uz izglītību bērndārzos tikai igauņu valodā.